Šīs nedēļas sākumā Liepājas reģionālajā slimnīcā nogādāti 10 un 13 gadus veci pusauģi ar smagām galvas traumām, kas gūtas krītot. Izskatās, ka jauniešiem ir parādījies kārtējais kvests internetā, kur viņi mēģina zaudēt samaņu, izbaudīt samaņas zuduma efektu. Tas, kā mēs izsecinājām, tas notiek ar izteikti forsētu elpošanu, kas sākumā pastiprināt piegādā smadzenēm skābekli, bet pēc tam gluži otrādi asinsvadi sašaurinās un smadzenes paliek bez skābekļa, iestājas hipoksija. Mūs satrauc tas, ka tas ir noticis divās dažādās skolās. Zināms, kad Liepājā šī informācija izplatās starp bērniem. Viņi rāda viens otram, viņi saskatās video. Arī abi pacienti to nebija darījuši pirmo reizi, viņi bija darījuši atkārtoti. Jautājot par to, kāds ir mērķis šim visam, iegūms tātad ir apmēram 4-5 sekundes viegla reibuma sajūta. Sekas šādai īstermiņa eiporijai varot būt ļoti bīstamas, norāda mediķe. Viņiem ir bijusi ļoti izteikta klīnika ar izteiktām galvas sāpēm, ļoti stipru vemšanu un dezorientēti telpā. Viņi nesaprot, ko viņi dara. Nāks pārbaudīt gan kompjuter tomogrāfiju veikt, analīzes, lai secinātu, kas ir noticis. Ja? Kādas tas atstās sekas turpmāk ir ļoti grūti pateikt, ja? Jo tomēr smadzenēm ir bijis kaut kāds laiks ar skābekļa badu plus tomēr trauma krītot. Posttraumatiskas galvas sāpes, epilepsija attīstīties var. Vienas no skolām, kuru audzēkņi nogādāti slimnīcā, direktors uzsvēra, ka vērsīs pilsētas sociālā dienesta un bāriņtiesas uzmanību uz nepieciešamību šādiem bērniem pēc izrakstīšanas no medicīnas iestādes obligāti apmeklēt psihoterapeitu. Mēs jau sākam pārunāt ar mūsu skolas izglītojumiem par to, ka šādas asfeksijas izklaides ir no vienas puses smadzeņu boņājumus nodrošinošas, no otras puses par to, ka valstīs, kur šo te pēta, ir arī skarba statistika par bojāgājušo skaitu šādās te situācijās. Slimnīcā ievietotās pusaudzes klases biedri kategoriski atteikušies TV kameras priekšā komentēt situāciju. Tomēr ir zināmi daudzi gadījumi gan Latvijā, gan ārvalstīs, kad bērni vienprātīgi piedalās šādos izaicinājumos, radot reālus draudus savai veselībai un pat dzīvībai. Argots Pakauns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.